Latgales reģionā kokapstrādes jomā vērojams gan zinošu speciālistu, gan arī darba devēju trūkums, un tie ir tikai daži no būtiskākajiem iemesliem, kāpēc kokapstrādes aroda meistarus māc bažas par turpmāko šīs nozares attīstību. Nāk iekšā firmas, kuras tomēr gaida, lai studenti būtu labi sagatavoti un varētu strādāt arī ar datorvadāmajām darbmašīnām. Un zināt, tur daudzas lietas pa kokapstrādi. Orientē uz to, kā ieprogrammē darba galdu, lai gan mācās ar rokām, tas ir pirmkārt obligāti. Kā ar viņu strādāt, kā to robotu darbināt, jā, bet tas nozīmē, ka darba tirgu to robotu viens programmēs, ar pārējiem darba nav, it kā no vienas puses. Nu, roku darbs drusku tā paliek tajā tālākajā plānā. Viena no darba perspektīvām kokapstrādē ir pašiem savu mikrouzņēmumu izveide. Šo iespēju, gūstot pašvaldības līdzfinansējumu, izmantojuši jau trīs profesionālās izglītības kompetences centra Rīgas valsts tehnikums Krāslavas teritoriālās struktūra vienības absolventi. Viņi uzsver, ka galdniekam mūsdienās jāmāk ne tikai strādāt ar ēveli un instrumentiem, bet arī jāveido rasējumus un pat jāprogrammē darbmašīnas. Уже как 2 года занимаемся лазерной гравировкой. Jau 2 gadus nodarbojos ar lāzera gravēšanu un griešanu. Tam palīdz CNS darba galda programmēšana. Cik cilvēku pie tevis strādā? Dotajā brīdī 2, es un brālis. Tuvāko 2 gadu laikā ceram nopirkt papildus galdniecības aprīkojumu, lai varētu piedāvāt tādus izstrādājumus kā durvis, logi, virtuves iekārtas, visu, kas saistīts ar galdniecību. Šobrīd kokapstrādi Krāslavas teritoriālajā struktūrvienībā apgūst aptuveni 60 audzēkņi. Lai piesaistītu lielāku skolēnu interesi, Krāslavā notika seminārs Inovācijas kokapstrādē un metāla apstrādē. Tā laikā 8. un 9. klašu skolēni, kā arī maiturības un tehnoloģiju skolotāji, pilnveidoja zināšanas par darbu ar rokas elektroinstrumentiem. Skolēnu viedoklis par nākotnes profesijas izvēli ir neviennozīmīgs. Kādu profesiju tu gribētu? Īsti, man daudz dažādu variantu, bet īsti neesmu izlēmis ko. Kā ir kokapstrādē darboties? Man tas ļoti patīk, bet nezinu, vai es to turpināšu. Varbūt, bet nu, tieši nezinu. Kāpēc tevi māc šaubas? Interese ir par dažādām citām profesijām. Es gribu savu dzīvi tālāk saistīt ar koka apstrādāšanu un tā tālāk. Kādi varbūt nākotnes plāni, tu jau zini, kur tu vēlies strādāt un kur tieši tālāk mācīties? No sākuma uz Rīgas amatniecības vidusskolu. Maiturības un tehnoloģiju skolotāji uzsver, ka iemesli, kas mazina vispār izglītojošo skolu skolēnu interesi apgūt kokapstrādi, ir novecojis tehniskais nodrošinājums, kā arī nepietiekams mācību stundu skaits. Nu, nevaru pa vienu stundu iemācīt to, kas tajā standartā ir ielikt. Tas nav reāli. Pat 2 stundās nevaru. Jo, nu, vai nu jāsamazina standarts, vai nu jādot vairāk stundas. Varbūt varētu sadarboties kaut kādām iekārtu firmām, jā, kas nodrošina normālus darba galdus, jā, rokas, instrumentus bērniem. Jo viņiem jau nepatīk tagad strādāt ar to, ka viņiem viss jādara ar rokām, jāslīpē ar rokām, viņiem gribas ar jaunākajiem instrumentiem. Maiturības un tehnoloģiju skolotāji ir pārliecināti, lai kokapstrāde kļūtu par skolēnu sirdslietu un neatņemamu ikdienas sastāvdaļu, arī kopīgām novada skolu praktiskajām nodarbībām ir jānotiek daudz biežāk.